Pateicoties vecāku ieaudzinātajai un Dieva dotajai mīlestībai pret Latviju, esam šeit, lai atbalstītu, palīdzētu un kaut brīdi sirsnīgi kopā pabūtu. Teic organizācijas Daugavas Vanagi īstenotā projekta Ziedosim 100 dalībnieki, kuri Madonā ieradušies no tālās Ziemeļamerikas. Akcija sākās apmēram pirms gada, kad Daugavas Vanagi organizācija Amerikā vēlies izvest vienu projektu, kas atbalstīs tieši Latvijas bērnus Latvijas 100 gadē un 100 bērnus. Bet ienāca tik daudz naudiņa, ka mēs varējām 200 bērnus atbalstīt tieši tagad no 19. Līdz 23. Novembrim Latvijā, īsumā 13 punktos. Tas tāds liels pārdzīvojums mums un ir ļoti arī žēl mazliet, ka ir tik sasteigts, jo ka mums ir viens pēc otra, bet katrā vietā redzēt tās smaidošās bērniņas sejas, tas ir ļoti svarīgi. Un kādreiz viņi kautrējās ar mums runāties, bet mēs viņam arī pastāstām par Rudolfa hobiju floorballu. Un tad, kad dažās vietās mums ir iespēja viņiem paspēlēties un iedot bērnam nūju un bombu un kā viņi skraida un viņiem ir prieks, es domāju, ka tas viņiem arī atstās labs atmiņas. Kopumā akcijas laikā tika izdalīts 10 ziemas virsieku un ziemas zābaku, sporta apavi un apgādes zvaigzne ABC dāvanu kartes, kā arī laimas krējuma šokolādes. Līdztekus materiāliem atbalstam piešķirtas arī 5 stipendijas. Mēs tieši darbojamies ar Latvijas audžbērnu ģimeni biedrību, jo mēs saprotam, cik svarīgi šis variants ir, kad bērni iet audž ģimenēs. Un mēs ar viņiem izsniedzam 3 stipendijas 250 eiro vērtībā, lai ģimenēm dot atbalstu finansiāli. Un arī Rīgā ir viens Martas centrs pret vardarbību sievietēm. Un kā tieši palīdzēt šīm bērniem, kā dot terapiju mātēm, un mēs arī tur divas mātes atbalstam. Mācītājs Dāks pauš patiesu prieku par iespēju Lejas Strazdu bērnu namam uzdāvināt velotrenažieri un galda spēles, bet Rīgas bērnu atbalsta centram roku rokā projektoru un jaunu ekrānu. Īpašu brīdi Daugavas Vanagi piedzīvojuši, apciemojot Latvijas vienaudzi simtgadnieci Veltu Aukoni, kas dzimusi Madonas pusē. Viņa dzīvo tagad Rīgā, un mēs arī viņu apciemosim ar vien dāvanu kart 100 eiro vērtībā. Un mēs arī vienu Latvijas leģendāru Dobelē arī apsveicām un pateicamies. Viņam palika 95. 18. novembrī. Kā uzsver Daugavas Vanagi, kuru pulkā arī divi Latvijas pārstāvji Ineta un Rudolfs no Viļāniem, lielākais prieks ir gan dot, gan kopā būt neraugoties uz geogrāfiski lielo attālumu. Es domāju, ļoti svarīgi, ka mēs, kas esam Ziemeļamerikā, ka mēs vēl atceramies mūsu brāļus un māsas Latvijā, un ka mums ir tā izdevība un tā atsauksme no mūsu sabiedrības tur, lai šeit arī mums visus te satikt un apdāvināt un tā, lai šeit arī labāk kļūt. Un tas ir arī ļoti svarīgi, lai mēs te nāk ne tikai sūtīt naudu, bet lai atnāktu un pavadītu laiku ar tiem bērniņiem. Un mēs paspēlējam spēles un iepazinamies, tā, lai viņi arī var no mums kaut ko iemācīties. To uzsver un akcentē arī madonieši, kā viena no lielākajām vērtībām minot iespēju sajusties vienotiem. Jebkurā gadījumā tā varētu būt saikne ar kaut kur tālāk, kas latvieši dzīvo un izprast arī viņiem, kā ir gājis īstenībā. Un viņi ar savām grūtībām, viņi cenšas arī priekš mums palīdzēt. Nu, jo arī Latvijā tagad gana grūti laiki salīdzinājumā. Kaus ar Zigrīdi ir svarīgi, lai savās rūpēs un ikdienā spējam saskatīt arī otra vajadzības, un ja vien varam palīdzēt. Ir ļoti daudz cilvēku, kuriem ir vajadzīgs cilvēku atbalsts, un mums pašiem savā starpā īstenībā vajadzētu arī redzēt. Un vienkārši redzot, tu redzi, saproti, ka cilvēkam ir grūti. Arī tajā pašā veikalā iet viens eiro, ja tu iedos kaut vai tai mezē pensionāram. Es domāju, viņš būs sīkums, bet tas viņam varbūt daudz nosvara. Rīga, Saldus, Lejas Strazdi, Dobele, Jelgava, Viesītes, Unākste, Varakļāni, Ludza, Lubāna, Madona, Vecpiebalga un atkal Rīga. Tas ir maršruts, kur izbraucot 4 Latvijas novados un galvaspilsētā, Daugavas Vanagiem ASV izdevies sēt siltumu un patiesu cilvēku mīlestību latviešu tautai.